Video ar šito lētu sanāk ļoti labs. Griezt, varbūt vēlāk sāpēs, varbūt tās ko prasīs, kad mājas. Nē, Latvijas, man jau Latvijas auditorija. Ok, sveiks Valdūri. Tu esi policists, tu man aptur, saki, jūs tiesības, es saku, lūdzu, tiesības. Un policists prasa jūs tiesības, lūdzu. Tas nebūs, redz viņš šķīp. Nē, vēl tālni ārā. Nē. Un lai tas lielais paldies nebūtu vienkārši liels paldies, tas būs liels un milzīgs. Liels un milzīgs laik jums visiem. Reku, maciņš atradām, maciņš zinēja kaut kā. Tu visai jau atradām. Atur! Kas? Mums varētu būt interesanti. Mums vienmēr ir interesanti. Gap of where the money is spent. Okay, take your red wine. No, I don't need to say it again. So this is your first tweet. Carlis, chef from kitchen. Vienkārši paņem brīvdienu un izdomā, ko tas sodīts gribi darīt un dari to. Game 1. Montag, 20.05. Labi, es aiziešu tā. Šī ir mana gulta, bet nekas lēkājiet, lēkājiet. Bet tu kur gulēsi, tur vai šeit? Šajā pusē. Kas tas ir? Kak dolga tu visu? Kas tas ir? Что это такое?